Valdemāra iela 59. Māja piederēja aptiekāri Kārļa Pelēkzirņa sievai Alvīnai Pelēkzirnai, dzimus Miķelsone. Pirmajā stāvā atradās dzīvoklis. Mājas dienvidu galā bija liela piebūve, tur ražoja putojošo dzērienu augļūdeni, ko pildīja stikla pudelēs ar keramikas korķiem. Šis gāzētais dzēriens bija populārs ne tikai Ainažos, to ar vilcienu sūtīja uz Valmieru un vēl tālāk. Pēckara gados vienā apakšstāvu istabā tika ierīkota frizētava, bet otrā stāvā viesnīca. Pārējā mājas daļā bija dzīvokļi. Kādreiz nopūstīgtās augļūdens ražotnes vietā uzcēla mazu piebūvi, kurā pašlaik iekārtojas neliels apģērbu veikaliņš.